Duduks ir sens armēņu pūšam instruments, kas izgatavots no aprikožu koka. Aprikožu koka dvēsele šādi tulkojumā skan instrumenta nosaukums, un tam ir simboliska nozīme. Nocirsts koks dzīvo, ja to pārvērš par mūzikas instrumentu. Gala dziedošā dvēsele ir galā ir mūžīga. Un šo svētdienu VF kultūras pilī ir gaidāms koncerts Mūžības skaņas. Bet šorīt uz sarunu mums pievienojas duduka speciālists Tigrans Tumanjāns un arī mūziķi Erna Daugaviete, Rihards Lībiec, Sigvards Dižais un Ieļiena Jesajāna. Labrīt, labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt pie mums. Prieks redzēt, nu jāiepazīstas nedaudz vairāk ar duduku. Kāds tad ir un cik vispār populārs tas ir Armēnijā un cik sena vēsture ir dudukam? Labrīt, instruments ir ļoti sens. Precīzais datums nav zināms, bet aptuveni 3000 gadi. Armēņijā ir ļoti populārs instruments, līdzīgs kā čelei, klarnetam. Uz šo instrumentu spēlē gan kazās, gan dažādas svētkos pasākumus. Armēnijai ir otrais vēl nosākums, tas ir Cirana poha, kā jūs pareizi teicat, armēņu abrikožu koka dvesele. Jā. Līdz ar to skaņa ir ļoti maiga, silta un patīk klausītājiem. Kad jūs pats pirmo reizi rokās paņēmāt duduku? Pirmo reizi es paņēmu, kad man bija 17 gadi. Un līdz šim es spēlēju. Bet jūs kādēļ? Kas ir tā burvība? Es biju koncerta šeit Latvijā 13. Gada. Iemeļojos uz šo instrumentu un uz šo instrumentu balsu. Un sāku spēlēt, prācu uz Armēniju, trenējos ar meistriem, līdz šim arī online režīma. Nu ko, svētdienā koncerts, VF kultūras pilī, sitam instrumenti, ģitāra, duduks, vokāls, čels. Ieļena, sakiet, nu kāda tā noskaņa kopējā, kāda tā burvība šādā kombinācijā tad valdīs tajā koncertā? Pirmkārt, mēs gribējām parādīt, ka instrumentā, ar šo instrumentu var spēlēt ne tikai klasiskus darbus, bet arī ar tādu interesantu aranžējumu un arī kaut ko modernu. Un mums bija ļoti bija ieinteresantība sadarboties ar mūziķiem un īpaši ar talentīgiem mūziķiem. Tā kā, jā. Talentīgiem mūziķi to novērtē. Tur būs mūzika vai būs arī kādas vizualizācijas redzamas, kaut kas vēl papildinošs? Jā, mēs tā nolēmām vizualizēt mūziku. Tāpēc būs arī ekrāna tāds video, jā. Jā, video, vizuālais, tāds interesantākais. Un nelielu ieskatu koncertā stāpsolīšu mums arī šorīt. Kas ir tas skaņdarbs, ko atskaņosiet? Spanvaca havni, armēņu valoda, ko nozīmē tā kā miera gulbis. Mūsuprāt, mūsdienas tas vārds miers ir ļoti nozīmīgs un tāpēc, jā, gribējam izpildīt šo kompozīciju. Mēs to vēlamies dzirdēt arī šobrīd. Lūdzu.